Sveicināti, godātie klausītāji, skatītāji! Rīgas Juridiskās augstskolas vārdā un arī savā vārdā es jūs uzrunāju saistībā ar nu jau otro vasaras skolu starptautiskajās tiesībās un Eiropas tiesībās aktuālie jautājumi, kuru arī šajā vasarā organizēja Rīgas Juridiskā augstskola sadarbībā ar, protams, augstskolas fakultātes mācību spēkiem un arī abu Eiropas tiesu, Eiropas Savienības tiesas, ieskaitot vispārējo tiesu un Eiropas cilvēktiesību tiesu šajās tiesās strādājošajiem Latvijas tiesnešiem un arī pirmo Latvijas ģenerāla advokāti. Pagājušajā gadā Rīgas Juridiskā augstskola aizsāka šo tradīciju, un es ceru, ka tā tiešām kļūs par pastāvīgu tradīciju, vasarā aicināt profesionāļus, gan tiesnešus, gan ierēģus, gan arī politiķus, un arī studentus, kuri jau ir studējuši jau zināmu laiku savās augstskolās, un arī brīvo profesiju pārstāvis, tātad Rīgas Juridiskā augstskola aicina apgūt, uzzināt jaunākās aktualitātes tiesībās un politikās gan starptautiskajā līmenī, gan arī Eiropas līmenī. Un šī iespēja ir unikāla, jo vasaras skola notiek latviešu valodā. Vasaras skolā mēs mēģinām dot materiālus latviski, ja tādi ir pieejami, bet ir labi arī strādāt ar materiāliem citās valodās. Valodu zināšanas ir ļoti svarīgas, īpaši Latvijas kontekstā, un ir jāstrādā arī ar starptautisko tiesību dokumentiem angļu valodā. Bet viss šis darbs notiek tātad tiesnešu un mācību spēku pavadībā latviešu valodā, ieskaitot praktiskās nodarbības, meistarklases saistībā ar cilvēktiesību tiesas aktualitātēm, Eiropas Savienības tiesas judikatūru un vispārējās tiesas judikatūru. Nešaubīgi šāda iniciatīva Latvijā ir ļoti nepieciešama, viņa ir ļoti svarīga, un es aicinātu visus interesantus un profesionāļus to izmantot, jo es esmu pilnīgi pārliecināta, ka šīs iegūtās zināšanas vasaras skolā jums lieti noderēs jūsu darbā vai gatavojot pozīcijas savam ministram vai tātad rakstot motivāciju tiesas spriedumā. Tas, ko jūs uzzināsiet vasaras skolā, es esmu pilnīgi pārliecināta, tas ir uzreiz praksē piemērojams. Šajā vasarā vasaras skola sākās 1. Augustā. Tā noritēs līdz ieskaitot 10. Augustam, un nodarbības notiek no 10:00 līdz 2:00. 1. Augustā jums būs unikāla iespēja noklausīties ievada lekciju, kurā jūs uzrunās Eiropas Savienības tiesas pirmais ģenerāla advokāts Mačeks Punars ar milzīgu pieredzi Eiropas Savienības tiesā. Viņš ir ilgstoši bijis pirmais ģenerāla advokāts. Ko tas nozīmē? To viņš noteikti ir gatavs Latvijas auditorijai pastāstīt. Un tas notiks klātienē Rīgas Juridiskajā augstskolā. Tātad pirmās dienas nodarbības ir klātienē. Šajā dienā mēs strādāsim arī ar starptautisko tiesību aktualitātēm, un šajā dienā mēs pievērsīsimies, diemžēl, pēdējā laika aktualitātei karam Ukrainā,
un analizēsim vairākus starptautiski tiesiskus jautājumus, kas ir saistīti ar šo aktualitāti. Nākamās dienās vasaras skola turpināsies jau attālinātajā režīmā. Tādēļ esat laipni aicināti, izmantojiet šo iespēju, kā plašākās Eiropas un pasaules zināšanas nonāk pie jums, faktiski ienāk jūsu mājās. Un es esmu pateicīga Rīgas juridiskajai augstskolai par atbalstu, kā arī jau šajā brīdī saku arī lielu paldies visai vasaras skolas fakultātei un proti tātad profesorei un vēstniecei Ilzei Rūsei, Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesim Mārtiņam Mitam, Eiropas Savienības tiesas ģenerāla advokātei Lailai Medinai, un abiem vispārējās tiesas tiesnešiem Ingai Reinei un Pēterim Zilgavim ar viņu komandām, jo tātad šī fakultāte piesaista arī papildus mācību spēkus konkrētām meistarklasēm vai konkrētām jau praktiskām diskusijām. Tātad, lai mums ir izdevusies vasaras skola un lai mēs visi turpinām bagātināties ar nepieciešamajām zināšanām.